Re! Viss ēters ir te! Izglītības un zinātnes ministrija, vērtējot iespējas turpmākai augstākās izglītības finansēšanai, izskata variantu atteikties no budžeta un maksas studiju vietu sistēmas augstskolās, tā vietā ieviešot līdzmaksājumus vairumam studējošo. Vai šāds modelis strādātu pie mums? Gan par to, gan arī par jauno mācību gadu šorīt uz sarunu esam aicinājuši Rīgas Stradiņu universitātes rektoru Aigaru Petersonu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sveiciens vārdienā! Paldies. Jā, tiešām. Sveiciens. Varam jau sākt apsveikt arī rītdienas svētkos 1. septembrī, kas, es domāju, visiem ar izglītības jomu saistītiem cilvēkiem ir svētki. Kāds jaunais mācību gads šogad iezīmēs Rīgas Stradiņu universitātei? Rīgas Stradiņu universitātei iezīmējās ļoti veiksmīgs mācību gads, jo mums ir vasaras mēnešos bijusi veiksmīga uzņemšana. Vairāk kā 8000 pieteikumu, kas ir aptuveni 13% vairāk kā iepriekšējā gadā, tātad reflektanti nāk uz augstas kvalitātes studiju programām. Mēs esam uzņēmuši par 11% vairāk studējošos 1. Studiju gadā. Kopsumā esam uzņēmuši 2400 studentus, no tiem 422 ir ārvalsts studenti no Zviedrijas, no Skandināvijas valstīm, no Vācijas. Arī ārvalsts studentu vidū mums ir bijusi tāda cīkstēšanās konkurss, 2-3 uz vienu vietu. Tāpēc mēs ar lielu optimismu sākam studiju gadu. Starp citu, sākām jau pirmdien, 29. Datumā, esam jau ieskrējušies. Jā, jūs pieminējāt vairāk kārt ārvalstu studentus. Kādi tur ir tie kriteriji? Kā tiek vispār vērtēts? Vai tur, teiksim, vairāk skatās tieši uz viņu kaut kādām iepriekšējām sekmēm? Vai tur ir kaut kāda motivācija? Un kāpēc tieši Latvija? Kā notiek tā izvēle? Jā, protams, ārvalsts studenti pārstāv mums 69 dažādas pasaules Eiropas valstis, un tas mūsu brends, tas mūsu zīmols strādā, jo mēs 30 gadus jau mācām ārvalsts studentus, un šobrīd izkristalizējās tas, ka tā ir Ziemeļa Eiropa, ka tās ir attīstītās Eiropas Savienības valstis, un, protams, mēs viņus vērtējam. Jo no 1000 pieteikumiem mums vajadzētu izvēlēties tos labākos. Visus mēs nevaram paņemt Rīgas Stradiņu universitātē. Un tāpat kā mūsu vietējos reflektants mēs vērtējam pēc centralizēto eksāmenu atzīmēm. Šis te vērtējums ir stingrs, un mēs paņemam pašus labākos. Un tāpēc arī atbirums, arī ārvalsts studentu vidū mums ir ļoti zems. Jā, tad minējāt vairāk tātad, kā 2400 pirmkursnieku uzsāka savus mācības augstskolā, tos tarp 422 ārvalstu studenti. Kas ir tās populārākās studiju programmas, studiju izvēles augstskolās šogad? Populārākās studiju programmas ir tradicionāli nemainīgas, un šajās studiju programmās ir ļoti liels tāds iestāšanās konkurss. Mums pat ir studiju programmas, kur ir 35 pretendenti uz vienu vietu, 30. Piemēram, tradicionāli ļoti liela reflektanta interese par studiju programmu uzturs. Mācinības, rehabilitācija, fizioterapija, arī medicīna, protams, medicīna, zobārsniecība. Lai kļūtu par ārstu, aptuveni 8 pretendenti uz vienu studiju vietu. Tā kā, protams, arī šīs te 60 izglītības zinātnes ministrijas veltītās budžeta vietas sociālajās studijās piesaistīja ļoti lielu arī reflektantu skaitu šajās sociālajās studijās. Tā kā, piemēram, multimēdija komunikācija arī vairāk kā 42 uz vienu vietu. Mēs esam ļoti priecīgi. Protams, vēl atsevišķas stāsts noteikti ir par studentiem no Ukrainas, kas turpina ierasties Latvijā. Kādas ir viņu iespējas jūsu augstskolā vai pati augstskola spēja viņiem piedāvāt kaut kādu īpašu atbalstu? Protams, no pirmās militārā konflikta dienas mēs esam atbalstījuši Ukrainas jauniešus, gan tos, kuri līdz šim mācījās Rīgas Stradiņu universitātē, un tādi bija 11, tiek faktiski dotētas studiju maksas, bez maksas tiek piedāvāta uzturēšanās dienestu viesnīcā. Un no jauna mēs esam saņēmuši vairāk kā 23 iesniegumus. Ar Ukrainas jauniešiem ir tā, ka Ukrainas jaunieši šos te pieteikumus izsūta uz vairākām augstskolām dažādās valstīs, bet mēs esam droši, ka aptuveni 23 jaunie pirmkursnieki sāks mācīties Rīgas Stradiņu universitātē. Protams, šīs te studiju maksas tiek dotētas,
un mazu daļu no studiju maksām Ukrainas jaunieši apgūst. Viņi tāpat tiek vērtēti, tāpat mēs skatāmies centralizēto eksāmenu atzīmes un arī piedāvājam gan viņiem, gan viņu radiniekiem nu, ļoti tādu ērtu dzīvošanu mūsu dienestu viesnīcās, studējošiem bez maksas. Un mēs esam ļoti priecīgi, jo viņi labi iekļaujās mūsu starptautiskajā komandā. Mums darbojās ne tikai studenti, bet darbojās arī docētāji, zinātnieki. Un dūšī gada laikā tagad apgūst latviešu valodu, un mēs spējam jau latviski komunicēt. Un tā kā ļoti patīkam cilvēki ar labu motivāciju cīnīties un studēt. Mm-hmm. Vēl par pašu augstskolu runājot, kādā no intervijām minējāt, atceros, ka Rīgas Stradiņu universitātes mērķis ir atklāt filiāli ārpus Latvijas. Kā ar šā mērķa realizāciju? Jā, mēs esam ceļā uz filiālu štādē Vācijā. Protams, jau šodien mums ir klīnisko apmācību centri. Šādi 6 centri ir Vācijā, 2 centri ir Izrēlā un viens centrs ir Itālijā. Visi ārvalsts studenti tiek sūtīti uz praksēm ārvalstīs, un mūsu sadarbības partneri ir vairāk kā 100 slimnīcas visā Eiropas Savienībā, protams, arī Skandināvijā. Štāde tas ir sevišķs stāsts, jo tas ir viens no šiem klīniskās apmācības centriem, kur mēs sūtām mūsu ārvalsts studentus, vāciski runājošos, ar zināšanu līmeni C1, ne tikai uz šīm te praksēm, bet mēs sūtām arī uz apmācības cikliem. Ko tas nozīmē? Perspektīvā šis modelis būs, ka mēs uzņemam šo studentu Rīgas Stradiņu universitātē, iedodam bāzes priekšmetus anatomiju, fizioloģiju, pēc tam uz klīniskiem priekšmetiem students dodas apmācību ciklos uz Vāciju, kur ir lielas slimnīcas ķēdes, vairāk kā 1000 gultas, arī vietējā universitāte, kura piedalītos arī kā mūsu partneris, un pēc tam atgriežas Latvijā 6. Studiju gadā, iziet vēl šo te simulāciju ciklu, nokārto valsts pārbaudījumus un faktiski kopā ar vācu kolēģiem, protams, kā docētājs mēs ņemam darbā vācu profesors, vācu kolēģus, un tieši šodien arī vakarā ierodās Vācijas delegācija no štādes, un mēs risinām visus šos te jautājumus un sekosim līdz, jā, protams, kāds risinās. Mums vēl kāds cits jautājums, ko vēlamies noteikti pajautāt izglītības un zinātnes ministrijai, vērtējot iespējas tātad turpmākajai augstākās izglītības finansēšanai, izskatu variantu atteikties no budžeta un maksas vietu studiju šīs sistēmas augstskolās, tā vietā ieviešot līdzmaksājumus vairumam studējošo. Kāds ir jūsu komentārs par šādu sistēmas iespējamo maiņu? Ko tas mainītu vai tas mainītu? Vai tas produktīvs modelis tiek piedāvāts šobrīd? Jā, tā koncepcija ir diezgan visaptveroša, aptuveni 60-70 labs puses. Tur nav tikai šī te finansējuma maiņa. Tur ir arī sociālais atbalsts, piemēram, sociālas tādām nu, bēdīgas ģimenes, kuri nevar nofinansēt saviem bērniem izglītību vai, piemēram, cilvēkiem, kuri dosies šajā nacionālajā aizsardzības dienestā. Mm-hmm. Taču mūs, protams, ļoti satrauc tas, ka studenti tiek apgrūtināti ar līdzmaksājumu. Otrkārt tiek izjaukt šī te, nu, kārtība, ka studentam ir paredzēta budžeta vieta vai, ja nav budžeta vietas, tad ir maksas vieta. Šobrīd iet runa par aptuveni vairāk kā 2000 studentiem Latvijā, kur mēs redzam, ka viņiem ir šis te atvieglojums. Tie ir STEM studenti un tie ir šie te sociālie un pēc militārā dienesta. Tajā pašā laikā, ja Rīgas Stradiņu universitāte pirmā studiju gadā uzņēma 2400, tad te rodās jautājums, kas notiek ar pārējiem. Es domāju, tas, kā atzīst, ka augstākās izglītības sistēmā vajadzīgs lielāks finansējums, tas ir labi, bet šis finansējums būtu jāmeklē budžetā. Tas nav daudz, 146 miljoni, lai katrs Latvijas reflektants saņemtu budžeta vietu, un tas ir Skandināvijas modelis, un uz šo Skandināvijas modeli ir jāvirzās. Jo līdzmaksājums studentam, vai tie ir 600, vai tas ir 1000, tā ir liela nauda. Un es domāju, tā jau mums šobrīd gandrīz visi studenti strādā. Un arī šīs te parāda saistības, ja tas ir kredīts, nu viņas kādam būs jādod. Bet tas nozīmē, ka šāds modelis faktiski varētu nozīmēt, ka Izglītības un zinātnes ministrija meklē, kā aizlāpīt budžeta trūkums konkrēti nozarei. Jā, ir atzīts šajā koncepcijā, ka cirkulējošais valsts budžeta apjoms ir nepietiekams. Tas ir labi. Tiek atzīts, ka esošā budžeta vieta nav pareizi nu,
finansēta, ka šim finansējumam jābūt vismaz par mazo pusīti lielākam, tas arī ir labi, taču tai vietā, lai valsts dod šo finansējumu, šis finansējuma deficīts, šī te deficīta dzēšana tiek uzlikta studentiem, un es domāju, tas nav labi, jo lielākā daļa no šiem studentiem dosies uz mūsu kaimiņu valstīm, kur augstākā izglītība ir par brīvu, uz Baltijas valstīm, uz Skandināviju, mēs viņus neredzēsim vairāk atpakaļ, un vienkārši Latvijā samazināsies šo gudro nodokļu maksātāju masa, šie jaunie cilvēki, kas ir mūsu galvenā problēma, tāpēc izglītības finansēšana nu, šajā te noteiktajā apmērā, nu, tas ir vitāli nepieciešams. Mm-hmm. Tas ir strateģisks Latvijai, strateģisks attīstības jautājums. Uz studentu rēķinu šo jautājumu neizdosies faktiski nokārtot. Var jau teikt, ka tas ir pārējais periods uz 7 gadiem, bet 7 gadi, tas ir liels periods, un mēs zaudēsim ļoti daudz jaunas cilvēkus. Jā, vēl par augstskolu apvienošanu un reformu runājot, nu, pastāv iespēja, ka Rīgas Stadiju universitāte tiks apvienota ar Latvijas sporta un pedagoģijas akadēmiju. Vai tā ir? Jā, tas ir ļoti interesants jautājums. Mums šodien nav neviena oficiāla dokumenta, ne no ministrijām, ne no valdības par šādiem plāniem. Katrā ziņā, ja būs plāns, ka Rīgas Stradiņu universitātē gatavojās pievienot vienu vai otru mazo augstskolu, mēs šo jautājumu vērtēsim ļoti nopietni, un, protams, ir jārada kaut kas tāds, lai studentiem šīs jaunās studiju programmas būtu interesants, lai viņi būtu nu, spējīgi atrast vietu darba tirgu, un tas nav tikai pašmērķis samazināt augstākās izglītības iestāžu skaitu. Šeit ir jānāk līdz finansējumam, jānāk līdz kvalitātei. Mēs esam valstiski domājoši, mēs to vērtēsim. Un vēl, protams, rīt 1. septembris, tā kā lūksim nobeigumā jums novēlēt kaut ko gan studentiem, gan mācību spēkiem jaunajā mācību gadā. Spēku un izturību. Jā, tik tiešām. Tas visiem noderēs. Paldies jums. Paldies par šī rīta. Paldies. Rīgas Stradiņu universitātes rektors Aigars Petersons šorīt pie mums.